šķērskrustiņš, aizsardzības zīme, jā, pret nelūgtiem viesiem un nelūgtiem gariem. Tā biedrības Aizvīķu parks vadītājs Henrijs Ķeružis stāsta par stūrakmeni, kas reiz bijis viens no mājas balstiem, bet ar laiku kļuvis liekas ne tikai mājai, bet arī cilvēkiem, kas būvējot jaunas mājas un tiecoties pēc modernākajām tendencēm, vecos balstus izmeta. Arī šīs ir atrasts vienā no meliorācijas procesā sastumtajām kaudzēm, atrasts un ieguvis jaunu dzīvi, lai stāstītu par pagātni. Nekas nav trāpīgāks, vajadzīgāks, tematiskāks par vēstures elementu naturalizēšanu, parādīšanu, uzskatāmi, runāt. Ja es jums tagad stāstītu par latvisko apbūvi, kā būvēja mājas, jūs jau braucot prom, to viss būtu aizmirsusi. Šis ir viens no stūrakmeņiem, kas akmeņkaļa Mārkan Dēvids apstrādāts tapis projektā stūrakmens turpinājumam. Doma par šādu projektu biedrībai Mantinieki radusies vēl pandēmijas laikā, kad šķitis, ka arī biedrībām sāk zust pamat zem kājām. Un te likās, ka vajadzīgs ir kaut kas stiprināt kaut kādā veidā. Kaut kādas stūrakmeņus ielikt, un lai saturētu visu šo pašiem sevi, Latviju, Kurzemi. Un tad radās ideja, ka vajag tādas meklēt Kurzemes stūrakmeņus un viņus uzstādīt. Projektā iesaistījušās četras biedrības no Kurzemes. Stūrakmenī katra ierakstījusi sev nozīmīgos vārdus. Aizvīķu parkā esošais nes iedzīvotāju skaitu, kāds tas bijis Aizvīķu pagastā 1935. Gadā, bet šobrīd tāda pagasta vairs nav, tāpēc arī atstāta vieta turpinājumam. Savukārt biedrība Popes Muiža ar savu akmeni uzsver, ka saglabājot vēsturiskās vietas un celtnes, varam kļūt stiprāki. Biedrība Vadakstes Liepas ierakstījušas, Vadakste pagā šodienai nākotnē, bet Valdemāra pils mazpulki izvēlējušies Krišāņa Valdemāra sacīto Latvi esi stipras garā, jo stūrakmens novietots vietā, kur savulaik Valdemārs mēģis pastaigāties. Paskatījāmies, jā, ka kartē senāk tie punkti tādas, nu tiešām tā kā stūri, tad četri, nu pilnīgi precīzi, protams, ne lineāli novelkot, bet nu ir tie četri stabilie stūri. Ieliekot tādus reāli šos te akmeņus, ja kā stūrakmeņus, kas jau ir ņemti no mājām, kuru vairs nav, tad tika radīta, var teikt, tāda garīga celtne Kurzemē, kur pašiem turēties pašiem personīgi un arī biedrībām. Plānots, ka par šiem stūrakmeņiem un to atrašanās vietām stāstīs arī turisma maršruts. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.